Re, viss ēters ir te! Ļoti nepatīkamu Ziemassvētku pārsteigumu piedzīvojuši Katlakalna iedzīvotāji. Uz laiku aizvērtā pasta nodaļa tieši pirms Ziemassvētkiem pēkšņi izrādījusies slēgta pavisam. Iedzīvotāji gatavi cīnīties un vāc parakstus, tikmēr Latvijas pasts skaidro, ka zaudējumi nav vienīgais iemesls nodaļas slēgšanai. Uzņēmumam trūkst darbinieku. Turpina Anda Boša. Vietējie iedzīvotāji savas pastnieces pazīst ļoti labi. Abas ir pensijā, viena arī saslimusi, tāpēc pasta nodaļas durvis decembrī bijušas slēgtas. Rezultāts ir tāds, ka 22. decembri mūsu pasta nodaļa tiek pārcelta uz Tikturgu. Un uz turieni tikt neiespējamā misija. Katlakalnā pirms laika pašvaldība pat uzcēlus ēku, lai pasta nodaļai būtu labākas telpas un iedzīvotājiem ērta piekļuve. Līdz Tikturgas nodaļai attālums varbūt pat nav tik liels, tomēr tikšana līdz tai ļoti sarežģīta. Sākās Ķekavas apvedceļa būvniecība, kas sarežģīs visu satiksmi. Un tas nozīmē, ka mums visiem iedzīvotājiem, kas dzīvo šajā pusē, ir jāšķērso A7 ceļš. Un līdz ar to tas vēl papildus sarežģīja visu satiksmi. Kājām gājējiem un Katlakalna senioriem tikt līdz Tikturgai ir gandrīz neiespējami. Ar sabiedrisko transportu jārēķinās ar pārsēšanos un vismaz 2 eiro ceļa izdevumiem, lai tiktu līdz pastam, rēķina vietējiem. Tad jau vieglāk pastu apmeklēt attālākajā Ķekavā vai pat Rīgā, viņi ironizē. 1800 eiro gadā jeb 150 eiro mēnesī. Tāda ir Katlakalna pasta nodaļas zaudējumi, apstiprina Latvijas pasts. Turklāt šajā nodaļā ikdienu apkalpota tikai 10 līdz 20 cilvēku. Tomēr īpaši svarīgs aspekts šīs nodaļas slēgšanā atklājies novembra vidū, līdz ar datumu, kad strādāt drīkstēja tikai tie cilvēki, kuriem ir sadarbspējīgs COVID-19 vakcinācijas vai izslimošanas certifikāts, Latvijas pasts zaudējis daļu darbinieku. Mēs nevaram nodrošināt ar darba spēku, ja, un Katlakalns tomēr ir tāda Rīgas, pierīgas apdzīvotā vieta, ja, un novirzīt darbiniekus uz tur, uz Katlakalnu, tīri arī kaut kādā transporta ziņā mums ir grūti, ja tas nav kāds vietējais iedzīvotājs vai kas tur dzīvo tūmā. Šobrīd vietējie vāc parakstus, lai protestētu pret pasta nodaļas slēgšanu. Pēc jaunā gada savāktie paraksti tikšot iesniegti Ķekavas novada domē ar cerību, ka pašvaldība vēl var ar uzņēmumu vienoties. Anda Boša, Krišānis Leitis, Latvijas televīzija.